Jau ziņots, ka Rēzeknē apvienotās nakts patvērsmes un atskurtuves būvniecība un labiekārtošana mitruma un ēkas sienu dažādās kvalitātes dēļ kavējās un darbība tika sākta mēnesi vēlāk nekā plānots. Iedzīvotāji un patvērsmes iemītnieki gan satrauk, ka arī tas bijis pāragri. Blakus notiekošie remontdarbi nobeigumam tuvojas tikai šomēnes, pie ēkas nav izveidots kārtīgs piebraucamais ceļš, bet iekštelpās vēl jāsakārto sanitārā tehnika. Arī par to Latgales kolēģi. Vienotā nakts patversme un atskurptuve Rēzeknē darbojas divus mēnešus. Šobrīd patversmes pakalpojumu izmanto vairāk nekā 30 cilvēki, bet atskurptuvē līdz šim nonākušas 80 personas. Dienas vidū gan visas istabiņas ir tukšas, jo gluži tāpat kā citviet reģionā, arī šajā sociālajā iestādē uzturēšanās ir normēta. Ziemas periodā visu diennakti, vasaras periodā no pulksteni vieniem, visu tātad līdz 8 rīta. Viņiem var saņemt vakariņas brokastis, sociāla darba konsultācijas, arī medicīnisko tādu uzraudzību. Līdz šim saņemtas iedzīvotāju sūdzības par to, ka patversmē atskurptuvē vieta pilsētas vēsturiskajā centrā blakus skolai un baznīcai nav piemērota. Tomēr projekts ļāvis sakārtot vēl vienu degradētu teritoriju un radīt jaunas darba vietas. Šeit strādā 20 darbinieki, kas ir par pusi vairāk nekā iepriekš. Tā kā Rēzeknē atskurptuves nebija vispār un kopš 2010. Gada ierēbušie klienti nonāca slimnīcas uzņemšanas nodaļā, jaunizveidotā institūcija ir liels atspaids arī mediķu ikdienā. Lai kaimiņi neapvainos uz mums, ka mums, bet tāda institūcija ir vajadzīga. Un es domāju, arī infrastruktūra te ir laba. Tagad būs sataisīts arī ceļš piebraucamais, tā ka viss būs kārtībā. Pagaidām ir tādas pagaidām nērtības, kamēr viss sakārtosies. Satraukums radies arī par ēkai blakus ielgušajiem ceļa un ūdensvada remontdarbiem, gan dažādiem saimnieciskiem jautājumiem iekštelpās. Virtuvē pat cilvēks nevar trauks nomazgāt, jo tur nav izlietnes. Ir jāskrien pāri koridoriem, lai nomazgātu traukus savus. Jā. Ir problēmas arī ar sienām, kuras vēl it kā tikos ēku uztaisīšu, bet jau virtuvē 4-5 plaisas ir. Varētu būt, ka tā no ceļa remontiem tā plaisa parādījās, bet arī tā tiks novērsta. Mēs vēl plānojam iekārtot klientiem garderobes telpu, lai viņi varētu labi kārtīgi pārģērbties. Un arī viņiem otrā stāvā ir virtuve, kur arī plānojam aprīkot. Patversmes atskurptuves labiekārtošana vēl turpināsies, bet pēc viena pilna darbības gada iecerēts piesaistīt arī Eiropas Savienības fondu līdzekļus ēkas siltināšanai un fasādes pilnīgai sakārtošanai. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.